Re, viss ēters ir te! Izskatās, ka Putins absolūti nebaidās no Eiropas. Viņš nebaidās no sankcijām un nebaidās no bruņojuma. Tā ekskluzīvā sarunā ar Latvijas televīziju saka amerikāņu vēsturniece, rakstniece un Pulicera balvas laureāte Anne Applebauma. Pēc Putina runas un nesenā paziņojuma par Donbasa republiku atzīšanu, viņas prāt var sekot vairāk scenāriju. First of all, the recognition of the tiny Donbass tā saukto republiku atzīšana nozīmē, ka Putins ir gatavs izaicināt starptautiskos līgumus. Viņš vēlas atzīt to, ko mēs zinājām jau ilgi, proti, ka šīs teritorijas kontrolē Krievija, nevis separātisti. Tas, kas ir satraucoši, ir jautājums, vai viņš gribētu iet tālāk un vai viņš okupēs visu Donbass un vai pēc tam arī visu Ukrainu. Viņa runa bija ļoti, ļoti īpatnēja. Es esmu Ukrainas vēsturniece un man jāsaka, ka tajā viens dīvains apgalvojums aiz otra, ieskaitot to, ka Ukraina bija radījis Ļeņins. Kaut ko tā atdzirdēja pirmoreiz. Tagad ir virkne scenāriju. Viens no tiem, ka par Donbass atzīšanu viņš tālāk neies un ka viņš ir nolēmis, ka tas ir viss, ko viņš pagaidām var sasniegt. Bet otrs scenārijs ir, ka tas ir tikai sākums daudz lielākam procesam. Un, protams, mēs pagaidām nezinām, kā tas izskatīsies. Kā jūs vērtējat Eiropas reakciju? Vai tā ir pietiekami stipra, lai pārliecinātu Putinu nedarīt to, ko viņš ir nodomājis? Eiropas reakcija dažos veidos ir bijusi diezgan laba. Eiropa ir runājusi vienotā balsī, Putins netiek attaisnots, neviens netic viņa melīgajiem stāstiem, piemēram, par to, ka Ukraina ir tā, kas uzbrūk Krievijai. Eiropa principā ir vienojusies par ļoti skarbām sankcijām, un es ticu, ka tās tiks liktas lietā. Bet es tomēr esmu nobežījusies, ka Eiropa varētu līdz galam nenoticēt tam, ka Putins būtu gatavs īstenot dažas lietas, ar kurām viņš ir draudējis. Rietumi vēl līdz galam nav sapratuši Putina režīmu brutalitāti, viņa gatavību nogalināt lielu skaitu cilvēku, ko mēs jau esam redzējuši Čečenijā un Sīrijā. Mēs redzējām māju spridzināšanu Maskavā, ko viņš izmantoja kā iegāns to iebrukt Čečenijā. Rietumi, es gribētu teikt, līdz galam nav sapratuši, ar ko viņiem ir darīšana. Tas, ko es nezinu, ir, vai Eiropas reakcija ir pietiekama, lai nobaidītu Putinu. Izskatās, ka Putins absolūti nebaidās no Eiropas. Viņš nebaidās no sankcijām, viņš nebaidās no bruņojuma. Iespējams, ka mums atkal daudz nopietnāk būtu jāpadomā par Eiropas drošības arhitektūru, proti, ko tas nozīmētu aizstāvēt NATO austrumu flangu un kā mums nostiprināt Ukrainu ne tikai tuvākajās nedēļās, bet ilgtermiņā, lai tā spētu pretoties Krievijai. Mēs dzirdējām Putina uzrunā, pieminam arī mūs, Baltijas valstis. Mēs esam NATO dalībvalsts un līdz ar to teorētiski esam drošībā. Bet kā jūs redzat, vai mēs varam justies pietiekami droši? Realitāte ir tā, ka ASV armijai vajadzētu diezgan ilgu laiku, lai nokļūtu Eiropā, un Baltijas valsts to zina un ir tam gatavas, jo ir sagatavotas teritoriālās armijas un par to ir padomāts. Es ticu, ka NATO 5. Panta apņemšanās aizstāvot Baltijas valsts, Poliju, Rumāniju un citas fronts līnijas zemes ir skaidra. Es domāju, ka viena ASV administrācija cīnītos. Iespējams, ka tas nebūtu uzreiz, tas prasīja 24 stundas, bet es ticu, ka 5. Pants ir īsts, ka NATO ir īsta un tam ir liels atbalsts. Gan ASV kongresa demokrātu, gan republikāņu vidū. Aizvadītās nedēļas nogalē es satiku daudz kongresa pārstāvis, un tas ir tas, ko es no viņiem dzirdēju, piedaloties arī Minhenes konferencē, kur viņi bija ieradušies, lai paustu atbalstu. Un es ticu, kā jau teicu, ka NATO ir klātesoša un ka Latvijā vajadzētu būt drošiem par to.